Nu, īstenībā ar vien vairāk laika mejot, es saprotu, ka glezniecība, nu, viņa tiešām neaprobējas tikai pie tā audekla un krāsas. Nu, ka glezniecība, es uz manā izpratnē, tiešām ir nu, tāds veids, kā skatīties uz pasauli. Un līdz ar to tās fotogrāfijas, es pēkšņi tiešām saskatīju kā savu glezni pagarinājumu. Arvien mazāk domāju tādās kaut kādās mākslas mēdijas struktūrās. Nu, kas tiešām, nu, ja iepriekš nu, akadēmiskā vide tev varbūt nedaudz ietrenē tā, nu, teiksim, pasniedzējs uzdodot jautājumu, kā tu šo realizēsi un kādā materiālā un tam līdzīgi. Bet, nu, jo, man liekas, vairāk tu nopriest kā mākslinieks, tas viss paliek pilnīgi sekundāri. Nu, to, man liekas, mākslas vēstule pierāda. Varbūt tu sāc kaut kādā tajā savā pamatdisciplīnā, jo nu, tā vienkārši ir vieglāk, no kaut ko ir jāsāk, lai tu vispār varētu tās savas idejas materializēt. Bet pēc tam vienmēr ir kaut kāda tā ideja un tā sajūta, un tad tu tikai pēc tam izdomā, kā to atrisināt. Mans krustēvs, kurš ir nu, profesionāli nodarbojas ar fotogrāfiju, viņš bija iegādājies tādu analogu kameru, kur sauc Yashica, tā ir Japāņu kamera, un tā konkrētāk viņš man deva bija Japāņu pakaļdarinājums, nu kopija amerikāņu ikoniskajai kamerai Rolleiflex. Un tā ir tāda kamera, kur jāskatās no nu, augšas iekšā, tā kā viņi tur ir šādi, fotografē to, kas ir priekšā, bet skaties tā kā no augšas iekšā. Un viņa pilnībā analoga, tur respektīvi nu, nepiedalās nekāds digitāls, un es atceros, viņš man iedev to kameru, un skatoties no augšas, tās lēcas ir tā savietotas, ka tu redzi to, nu, to attēlu, ja, ko tu fotografēsi. Un es atceros, man tas vienkārši norāvi jumtu. Man liekas, ka es gribu staigāt ar to kameru vienkārši pa pilsētu vai vienkārši būtībā dzīvot savu dzīvi ar šo kameru rokā, jo tas attēls bija tik vaibrātīgi izteiksmīgs. Es neko tādu pirms tam nebija redzējis. Tā kā, nu, īstenībā, jā, milzīgs paldies manam krustāvam. Bet, nu, vispār es tā globāli savos darbos tiecos attēlot tādu kā klusuma frekvenci. Nu, tādā izpratnē, ka, manuprāt, klusums tas nav vakums, tas ir stāvoklis kaut kādā ziņā. Un nu, ļoti interesanti par to runāt, jo runājot īsti pie tā nenonāks, un tieši tāpēc, acīmredzot, es nodarbojos ar mākslu, jo tas, manuprāt, tas veids, kā šo te frekvenci kaut nedaudz noķert. Nu, tas pat nav nekāds simbols, tas ir kaut kādā ziņā ļoti tieši, varbūt arī tāds nu, abstrahēts nosaukums vienlaikus, bet tas simbolizē tieši to, ka mēs varam traukties arī pa dzīvi ne tikai tādā vienā tempā mājas pietura darbs atpakaļ, nu, lai cik tas neskanētu tā pierast, bet ka tiešām arī ikdienas dzīvē, ja mēs esam tieši šeit un tagad, tad ir iespēja saskatīt reāli brīnumainas lietas, ne te patās. Tas vienkārši ir atkarīgs no tavu skatiena, tavu iekšējā stāvokļa tāds koncentrētības. Vai tu esi uz tās īstās frekvences?